momentu, ka mums ir prieks šeit būt, mēs esam pateicīgi Spicei, ka mums ir atvēlēta vietiņa, ka mēs šodien šeit varam uzrunāt jūs. Varana vietiņa, jāsaka. Skaista vietiņa un tiešām liels paldies Spicei par sadarbību, par sadraudzību jau daudzu gadu garumā. Un ar jūsu sirsnīgiem aplausiem aicināsim uz skatuvi vienu no Spices vadošajām, virzošajiem spēkiem. Iveta Lāci, lūdzu! Iveta, sveicies, prieks tevi redzēt. Atkal un atkal. Kā tu jūties? Nu, ļoti atbildīgi, bet ļoti labi. Brīnišķīgi. Es tik domāju, kam tie zieti būs ko, jo vienīgā dāma uz skatuves esi tu pati. Māksliniekiem, protams. Nu, ja labi nospēlēs, protams. Nospēlēs, jā. Vārdu. Labvakar visi klātesošie, labvakar puiši, labvakar mūsu draugi, fani, Spices apmeklētāji. Ir tā, ka ir divi pasākumi, uz kuriem biļetes izpērk ļoti ātri kopš paziņošanas, ja paziņo šo pasākumu, tie ir dziesmu svētki un prāta vētras koncerti. Un tam apliecinājums ir tas, ka arī šodien Spicei ir tik daudz jūsu fanu, draugu, atbalstītāji, kas grib jūs redzēt, kas grib klausīties jūsu mūziku un satikt dzīvajā. Jā. Un es gribētu teikt, ka jūs esat vienmēr dzīvespriecīgi, enerģijas pārpilni, pozitīvi, un galvenais, jūs vienmēr esat modē. Par to jums liels paldies, un es novēlu, lai jums ir ļoti fantastiska, veiksmīga koncertūra, ne tikai Latvijā, bet ārpus robežām, lai fani iemīļo jūsu albumu, un lai jums ir fantastiska vasara. Paldies jums! Un jā, un dziedi, vēl neesat dziedājuši, bet dziedi Renāru. Mīļš, paldies, Vidē. Mēs ļoti centīsimies. Mēs savukārt gribētu likt pretī šiem brīnišķīgiem ziediem jauno albumu Puisēts. Kāds puisēts? Par to zēnu, kas ir skāda bungas, nu es būšu iemācījies drīz. Es ceru, ka tas arī sagādās tev daudz prieku un saulainu brīžu un vasarā tiekamies koncertos. Mīļš, paldies tev! Paldies liels Ivetai! Bučis un zied jau pašā sākumā. Paldies, viņš. Aha, nu ko, Iveta jau pieminēja tādu svarīgu lietu kā tūri. Protams, ir jauns albums, tad ir jābrauc tūrē. Un, kā jau mēs šur tur esam stāstījuši, vasarā būs 5 lieli koncerti. Jelgava, Valmiera, Ventspils, Daugavpils. Varbūt kādam jau ir biļetes. Juhu! Nu, brīnišķīgi. Un savā ziņā, un Rīga, protams, Rīga Meža parks. Un savā ziņā šodien šeit šovakar mēs gribētu uztaisīt tādu mazu ģenerālu mēģinājumu lielajai tūrei ar jūsu līdzdalību. Tātad prāta vētra šovakar nospēlēs vairākas jaunās dziesmas, bet tūrē jau nebūs tikai prāta vētra. Tūrē parasti ir kāds arī īpašs ciemiņš, īpašs viesis. Un šobrīd šeit un tagad ir tas brīdis, kad mēs gribam pateikt un priecīgi vēstīt, ka mums ir kolosāli tūras biedri, jauni forši čaļi, lieliska mūzika, laba enerģija. Meitenes viņas mīl. Sudden Lights. Sudden Lights ir tā grupa, kas brauc mūs līdzi, kas stūrēs līdzi, un mums patiešām būs liels prieks vasarā braukt kopā un baudīt šos koncertus un mūziku un atmosfēru kopā. Tā kā sirsnīgs paldies, ka jūs esat šeit. Teiksim tā, ka šis arī ir tūres sākums, vai ne? Oficiāli atklāsim prāta vētras vasaras tūres šeit un tagad šovakar Spicē, un ar jūsu siltiem aicinošajiem aplausiem mēs aizam uz skatuvi Sudden Lights! Novi ir turās!